Labvakar! Jā, es esmu enerģētiķis, bet šodien es mēģināšu stāstīt par zaļajiem produktiem. Un es no sākuma gribēju par zaļo enerģētiku, jo tas arī ir produkts. Bet tad es pārdomāju, jo man šķiet, ka mums jāņem tā lieta plašāk. Un, protams, ka zaļā enerģētika nekur nepaliks, un tas varbūt būtu temats citai reizei. Bet es gribētu uzsākt ar to, ka, ko nozīmē zaļš produkts, kādas tad ir tās pazīmes. Un ja, es te varētu, ja man būtu iespēja rakstīt, tad es rakstītu un stāstītu jums ļoti daudz par šīm te pazīmēm, jo katram no jums šķiet, ka kaut kas šeit pietrūkās. Un tas ir, nu, pirmais, protams, mēs skatāmies uz produktu visas dzīves cikla laikā. Un mēs sakam, ir jābūt ilgtspējīgam. Un tas visas dzīves cikla laiks, tas ir no tā brīža, kad ir, teiksim, tiek iegūtas izejvielas, tās tiek pārstrādātas. Pēc tam tas izejvielas nonāk uzņēmumā, kurā tas produkts tiek veidots. Un pašās beigās, protams, tad, kad produkts ir nonācis pie lietotāja un vairs nav vajadzīgs, tad tādā gadījumā jautājums, kur tad tas paliekās. Un tas arī ir viens no vissvarīgākajiem jautājumiem, tieši jautājums par atkritumiem, pēc tam, kur to produktu likt. Nu, un tad kas tad ir tas zaļais produkts? Ko mēs sakām, kas ir pēc definīcijas zaļš? Nu, viens no jums noteikti teiks, ka tas ir tas, kas, teiksim, produkts, kura ražošanas laikā netiek ietekmēts klimata pārmaiņas, netiek izraisīts klimata pārmaiņas, un tad neveidojas siltumnīca efekta gāzes emisijas un tā tālāk. Kāds cits no jums var teikt, ka jā, pēc definīcijas to produktu ražojot ir minimāli jātērē izejvielas, minimāli jātērē ūdens, minimāli jātērē visi citi dabas resursi, minimāli jātērē enerģija, un vai mēs varam to ražot, tātad minimāls atkritumu daudzums pēc tam, un, protams, ka vai mēs to varam izdarīt. Tāpēc arī ir tās sauktās tīra ražošanas, kur it kā tiecas visu uzņēmumu. Latvijā gan tas nav diezko populāri, bet vai ir iespējams sasniegt tīra ražošanu? Nē, nav iespējams, bet ceļš uz tīru ražošanu ir ar tīrākas ražošanas. Tātad uzreiz pirmais jautājums – atkritumi. Un, protams, ka šie te atkritumi ir vienkārši definējami un taustami un izmantojami, un var atrast, kur viņas izmantot un tā tālāk. Un tāpēc par atkritumiem ir tiek ļoti daudz šķēpu lausts Latvijā, atkrituma apsaimniekošana ir nedaudz tāda, nu, teiksim, sarežģīta no viedokļa, ka tur ir diezgan liels naudas tiek ieguldīts, un līdz ar to mums varbūt arī mazliet tas ir sakropļojies, bet ja mēs runājam par kāda produkta ražošanas laikā radītajiem atkritumiem, vai arī tad, kad pēc tam šis te produkts tālāk ir jāizmanto, un pēc tam, kur viņi likt pēc izmantošanas, tad tas ir viens no tās ir emisijas vide, un tas ir jāuzskata par emisijām jāuzskata arī gaisa baseina piesārņojums, enerģiju ražojam, dedzinam kurināmo, gaisā nonāk slāpekļa oksīdi, sēra oksīdi, CO, CO2 un tā tālāk, un ar to jārēķinās pelni. Viss šīs lietas ir tās, ar kurām ir jārēķinās, un tad, protams, ir jautājums par ūdeņiem, jo šodien ļoti daudz tika runāts, bet produktu ražošana jau ir atkarīga, no tās jau ir atkarīgs, kāds būs ūdeņa stāvoklis, un tas ir atkarīgs arī no mums pašiem. Un, ja mēs tās pazīmes ir ļoti daudz, un tad neietekmē biodaudzveidību, saudzē ainavu un tā tālāk. Es vienkārši gribēju ar vienu piemēru palīdzību, vienkārši tā ir sagadīšanās. Es neesmu sarunājis ar Jurģi, ka mēs runāsim par kokapstrādi, bet jautājums ir tas vecais skapis, kas ir. Šī gadījumā šis te vecais skapis, vecā lāde. Tātad, ja mēs padomājam, tad viņu tika, kā radās šī te lāde. Zemnieks ar zirgu aizbrauc uz mežu, sarūpēja kokus, tālāk sazāģēja dēļos,
pēc tam izveidoja šo te lādi un atkritumu, kas palika pāri, visu sadedzināja, iegūst siltuma enerģiju, principā atkritumu nebija. Nebija arī emisijas gaisā. Līdz ar to, ja mēs skatāmies no zaļa produkta viedokļa, tad, protams, tas ir visviltākais piemērs zaļam produktam ir šī te vecā lāde. Un tad mēs skatāmies uz nākošo, tas, jau, tas arī ir jau senatnīgs skapis, ja bufete. Un šeit jau mēs vairs nevaram teikt, ka tas ir zaļš produkts, jo šo te produktu pārstādājot vien, tad brīdī, kad vairāk nevienam nebūs aizīgs šis te skapis tajā brīdī, protams, būs jautājums, ko darīt ar šo te skapi vai to. Tātad tas ir tā lietot koksne, un kā jūs zināt, lietot koksne šobrīd tas ir tātad atkritums, kuram ir jānonāk poligonā, un līdz ar to, ja tas tiek dedzināts, tad ir jautājums par to cilvēku veselību, tajā mājā, kur krāsnes mutē tika sadedzināts šādi te koksni. Nākošais jauns skapis. Nu, lūk, un tad mēs sākam skatīties tā dziļāk, kas tad notiek ar šo te skapja izgatavošanu. Atkal tas pats, tātad koksni tiek iegūta, par to mēs vēl mazliet parunāsim. Un tad jau sāk šis te jautājums par to, ja viņš ir no skaidu plāksnēm, tad iešķeldošanā tiek izmantot enerģija, lai iegūtu šīs te skaidas, jeb šķeldu, no kuras gatavot šīs te plātnes. Tad tālāk ir kā salīmēt kopā, tur atkal ir līme. Jautājums, kā līme ražoja, tad nākošais tad ir jānokrāso, atkal jautājums, tātad emisijas gaisā ar kādu krāsu vai krāsa ir vidēji draudzīga un tā tālāk. Un ejot cauri šim te jaunajam skapim, mēs saprotam to, ka principā tas nav zaļš produkts, bet viņš ir zaļāks nekā, ja tas būtu plasmas skapis ar plasmas sienām. Un tagad mēs nonākam pie tā, bet kā tad īsti pateikt, kā izvērtēt, kas tad ir, kurš produkts ir zaļāks un kurš varbūt nav tik zaļš. Un tāpēc es mēģināšu jums vienkārši ieskicēt to, kā uz šīm te lietām paskatīties, kā tu paskatīsi no inženiera tehniskā viedokļa. Tātad, protams, koks tiek nocirsts, mežā paliek mežstrādes atlikumi, jautājums, kas ar tiem notiekās un kur tie tālāk tiek likti. Tālāk tātad baļķi tiek aizvesti, tas ir tātad kā zāģmateriāls, kokapstrādes uzņēmumā tiek saražoti dēļi, kā rezultātā atkal paliek liels daudzums atlikumu. Atkal jautājums, kur šos atlikumus tālāk likt. Pēc tam, protams, tā ir mēbeļa ražotne, tad ir atkrituma pārstrāde un atkal tas šis te cikls iet uz riņķi. Un šeit ir viens piemērs, mums šodien aizstāvējās maģistrante Anna Belabarotko, kura viņas maģistra darbs bija par industriālo simbiozi. Tad ideja tāda. Ja viens uzņēmums, teiksim, ražo mēbeles, tad ir jautājums, kas notiek ar kokapstrādes atlikumiem un kur tie paliek. Bet ja viens uzņēmums ražo granulus nu, un var izmantot skaidas no tā uzņēmuma, kur zāģēja dēļus un šīs te skaidas tālāk izmantot granulu ražošanai, tad tas jau, tad jau tā ir jau zināma veida, ceļš uz nulles emisijām, un tā jau ir sadarbība. Un tas ir tas vēlamais, kam būtu jānotiek Latvijā arī, kas Latvijā iet daudz grūtāk nekā daudzās citās valstīs, jo attiecībā ar latvieti neko labi biznesa nesanāk, un tās ir lietas, kuras faktiski, teiksim, no biznesa viedokļa būtu jāatdala, teiksim, kaut kādas cilvēciskās attiecības. Un ko šis te piemērs rāda? Kā jūs redzat, ir paņemti tātad šī gadījumā vairākas vietas, kur ir apvienojušies uzņēmumi, kur ir dažādi uzņēmumi, teiksim, Bolderājā ir vairāki kokapstrādes uzņēmumi.
Tāpat tās ir Inču kalnā un arī citās vietās, un nu, tālāk ir iziet cauri, teiksim, kas notiek tātad šajos te uzņēmumos, tātad ir uzņēmumi, piemēram Inču kalnā ir trīs uzņēmumi, kas nodarbojas ar kokzāģēšanu un mežstrādi. Tālāk kokapstrādes uzņēmums, tātad šī gadījumā Inču kalnā tāda nav, mēbeļu ražotne arī nav, bet tie dēļ, protams, tiek, tā ir materiāla plūsma, kas nonāk līdz mēbeļu ražotnē kādā citā vietā. Tad tālāk ir biokurināmā ražotne un jautājums, ko tad tajā biokurināmā ražotnē ražo? Vai tās ir granuls, vai tā ir šķelda? Un nākotnes vīzija, ja viss tagad runā par nākotni, nākotnes vīzija ir tāda, ka tai vajadzētu būt biodegvielas ražotnē. Un biodegvielas ražotne no koksnes, jo tā ir otrās paaudzes biodegvielas ražotne, kas faktiski šī gadījumā visus atlikumus varētu savākt no visiem šiem te uzņēmumiem. Un tad, protams, ir citi uzņēmumi, kas nodarbojas arī ar šīm te lietām. Un jautājums, kas notiek ar atkritumu apsaimniekošanu. Piemēram, Bolderā, jā, tur ir vesels uzņēmums, kas ar to nodarbojās, ļoti teritoriāli tu novietots. Un visbūtiskākais jautājums ir, cik tālu atrodas katlumāja, ir tīpaši, ja tā ir centralizētā siltumapgādes katlumāja, kurā ir iespējams visus tos pārpalikumus, kas ir sašķeldot, ar augstu energoefektivitāti dedzināt. Un, protams, ka tas ir viens no būtiskākajiem jautājumiem, vai nevar kaut kā savādāk izmantot šos te kokapstrādes atkritumus, lai, teiksim, uz katlu māju vestu jau to, ko vairāk nevar citur izmantot. Šis te izpētes darbs parādīja ļoti daudz interesantas lietas par to, ka Latvijā ar sadarbību ir grūti, un ir grūti arī ar teritoriālo plānošanu. Un tas jautājums par zaļo produktu, vai mēs varētu panākt, ka teiksim, kokapstrādes produkti būtu zaļāki, jā, varam. Bet jautājums ir, cik spēcīga būs šī te sadarbības ar kokapstrādes uzņēmumiem. Un ja jūs redzat, ka Inču kalnam, tas tie ir tātad seši uzņēmumi kopā, kas sadarbojās, tad tas ir pateicoties tam, ka tie ir zviedru uzņēmumi. Galvenokārt. Un tas ir zviedru investoru sadarbības projekti. Nu, protams, ka nākamais jautājums ir, kā tad izvērtēt šo te atkritumu plūsmu, kā viņi veidojas un kā viņi izrīt, tad ir šīs te metodas, kā salīdzināt to, cik iespējami augstā līmenī tiek izmantots viss no tās izeivielas, un ja tā izeiviela kādā uzņēmumā, teiksim, netiek izmantot pilnībā un paliek pārpalikumu, kā viņi tālāk tiek izmantoti blakus uzņēmumā, par to, teiksim, par kokapstrādes ražotnēm ir informācija pasaulē ļoti daudz, un kā jūs redzat, tad viens no šiem te uzņēmumiem, tā ir pašvaldība, kurā ir 25 plūsmas. Un ja mēs skatāmies uz Inču kalnu, tad ir 8, tas ir maksimālais, kas Latvijā ir atrasts, un Bolderājā tās ir 4 plūsmas. Tātad, un tagad jautājums, kā tad sanāca tā, ka tie, kuriem ir 25 plūsmas, viņi tomēr kvalitatīvais vērtējums, ka viņi atrodas nevis ar visaugstāko punktu skaitu, bet viņi atrodas kaut kur pa vidu. Un atbilde ir tāda, ka ir dažas lietas, tādas reālas, vienkārši realizējums, bet kur viņiem ir pietrūcis, teiksim, uzņēmums, kas varētu izmantot šos te atkritumus, un tāpēc tā kvalitatīvā vērtēšana pēc līmeņiem un tās vērtības, kādas ir, tās līdz ar to ir šī gadījumā tātad augstāks noteikti šajā te Monsters variantā. Tātad līdzīgi var vērtēt arī ar citām dažādām metodēm, un ir tā sauktā līmeņa atzīmes metoda, kur vispirms, un kas ir visparastāk un visbiežāk, un Eiropas vīdes aģentūra ir atzinusi, ka ir šie te vīdes indikātori ir, teiksim, energoefektivitātes indikātori, 180 vīdes indikātori ir daudz vairāk, un tiek noteikts, tas, un tas indikātori ideja ir tāda, ka
Katrai ražotne, mums bija piemēram viens piemērs ar Līgatnes papīra fabriku, kur viņi bija bankrotu priekšā, jo viņi nespēja samaksāt par gāzi. Un tad tajā brīdī iestājās variants, ka viņiem bija jāpāriet uz šķeldu, lai izglābtu šo te uzņēmumu. Tas bija 3 gadus atpakaļ, un, kā jūs zināt, Līgatnes papīra fabrika sēdā vēl šobrīd. Un tā bija tas, un tā atbilde ir uz to, ka viņiem izdevās pierādīt to, kāds ar indikātoru palīdzību tātad demisiju tirdzniecības schēmā, cik viņiem pienākas kvotas, kuras viņi varētu pārdot nākamajiem 5 gadiem un šo te naudu izmantot šī straujā skurināmā nomaiņas variantā. Citas tonu produkcijas uz produkta vienību. Cik daudz enerģijas tiek patērēts kilovatu stundas uz tonu produkcijas un tā tālāk. Šie te skaitļi principā ļauj ne tikai pateikt, cik es tērēju un cik es esmu zaļš, un visiem pārējiem sāsīt, es esmu ļoti, ļoti zaļš uzņēmums, bet tas vienlaicīgi arī dod iespēju tam uzņēmumam vienkārši pateikt, salīdzināt sevi ar visiem pārējiem. Un mums ir bijuši vairāk tādi interesanti projekti, kopā it īpaši Norvēģim. Norvēģi visas ražotnes ir panākuši tik tālu, ka visi atskaits katru gadu, katrs uzņēmums atskaitās, cik viņi tērē enerģiju uz tonu produkcijas, cik viņi tērē ūdeni uz tonu produkcijas, cik viņiem veidojas atkritumi uz tonu produkcijas. Un to sauc par līmeņa atzīmi, ka tiek noteikts skaitlis, cik viņi drīkstētu tērēt attiecīgajā nozarē, un līdz ar to jau ir skaidrs, ka tie, kas, piemēram, enerģiju tērē daudz vairāk, viņi agri vai vēl bankrotēs. Tas ir pats par sevi saprotams, bet mēs runājam par zaļo enerģiju, un mēs runājam par to, ka mēs esam ienicēti, lai dabas resursus uz tonu produkcijas, jebkuras tonas produkcijas, tiktu tērēt pēc iespējas mazāk. Un pabeidzot par šo te kokapsrādes piemēru, te ir kvantitatīvais vērtējums, kur arī metodika atļauj sarēķināt to, kāda tad ir situācija. Un šī gadījumā tas atkal tiek rēķināts Bolderājai un ir rēķināts Inčukalnam. Un plūsmas novērtējums 1000 latireiz kilometri, tāds interesants rādītājs. Šī gadījumā, kā jūs redzat, Inčukalna dzīvotspēja ir daudz augstāka nekā tas ir Bolderājas teritorija, kaut arī Bolderāja atrodas Rīgā. Tas, ko es gribēju ar šo te piemēru parādīt, ir tas, ka jebkuru nozari var izvērtēt. Un jebkurai nozarei var pateikt, mēs varam pateikt, vai tas ir zaļi vai tas nav zaļi. Man ir sagatavots vēl viens pārsteigums, un es gribu to Anda, kur lūdzu ir pārsteigums. Ir pārsteigums, ko es gribēju ar jums kopā iznalzēt. Tas ir Kinder Surprise, un tas ir produkts. Viens otrs noteikti domā, ka tas ir zaļš produkts, un mēs ar jums kopīgi izspriežam, cik tas produkts ir zaļš. Tātad pirmais – iepakojuma papīrs. Tā ir folija droši, ne? Jā. Alumīnijas. Un tas ir jautājums par to, kur šī folija nonāk, un kas notiek ar tiem atkritumiem, kā viņi tālāk pie pārstādi. Nekādā gadījumā viņi netiek šķirot. Es neesmu redzējis nevienu atkritumu kasti, kurā folija atsevišķi izmantot. Saldā miziņa, kuras dēļ, ļoti garšīga, vai ne? Kuras Pretīga. Dēļ, un iekšā kas plastmasa. Taisam vaļā. Oi! Un kas iekšā, atkal plastmasa. Un tagad domājam visu kopīgi, kādu informāciju bērnam nes visu šīs te kopumā. Forši saldi. Pareizi? Jā, bet ja mēs tad padomājam dziļāk, vai tas ir zaļi, stādaties priekšā, cik daudz enerģijas ir nepieciešams, lai šo te plasmasu pārstrādātu. Un neviens šo te mazo, neviens to nenesīs uz atkrituma konteineri, nemetīs iekšā pie plasmasām, un neviens par to nedomās, ka tālāk šī te plasmas, kur bērns tiek dezinformēts. Principā bērns tiek dezinformēts, ka tas ir
forši, tas ir saldi, un neviens, tas, kurš tiek, neviens nekad nepadomā par to, ka tas tiešām nav zaļi. Un tādu piemēru ir ļoti daudz sadzīvē, un tas ir jautājums par enerģijas izmantošanu, ka teiksim, mēs dedzinām dabas gāzi, katlumājas dedzina dabas gāzi, bet siltumu jūs saņemat dzīvokļos, un jums ir komfortabli. Ja avīzē ir informācija, zaļa karotīte, zaļa produkcija, zaļa, mēs esam zaļi. Jūs droši vien zināt, ka sestdien būšot raidījums arī par dabas gāzi, cik tā ir zaļa. Latvijas televīzijā līdz ar to. Šī te dezinformācija, kas nāk nevis vērtējot, jo tā svarīgā ziņa ir tā, ir nepieciešams izmantot indikātors, ar kuru palīdzību ir iespējams pateikt, cik tas ir zaļ. Un tāpēc ir aprits cikla analīzes metoda. Ir visdažādākās metodas, kuras var lietot un kuras lieto pasaulē. Un mums, runājot to par tikai emocijās, jā, tas ir zaļi, un aizmirstot to, ka to var izvērtēt un pateikt, varbūt arī nav tik zaļi. Ir labi zināms, ko valsts dara ar tām lietām, kuras tiek pieprasītas, bet kuras nav sevišķi veselīgas. Tas alkohols, tabaka, kurām ir akcijas nodoklis. Kāds loģiskais izskaidrojums, kāpēc nezaļajām lietām, pēc kurām sabiedrība ir pieprasījums tiem pašiem Kinder Surprise, nav šī akcijas nodokļa? Paldies. Ar atbildi ļoti vienkārši. Tas faktiski tas ir mūsu pašu. Tā ir, problēma ir mūsos, jo ne ar vienu likumu nekad nevarētu noteikt, ka nepērkat Kinder Surprise, tāpēc, ka tas nav zaļš. Vai tad ejiet uz katlumā un sakat, es gribu zaļo enerģiju savā mājā, savā dzīvoklī, lai man pa radiatoriem skrien siltums, kurš ir tātad saražots ar šķēldu, piemēram. Bet holandieši to, un ar elektrību tas ir iespējams. Holandietis var pateikt, es esmu gatavs maksāt dārgāk, bet es gribu zaļu elektroenerģiju. Tas ir mūsu domāšanas, tas ir mūsu attieksmes jautājums, un tas ir faktiski tas, kas mūsos jāaudzina. Bet tā nav arī cenu politika? Cik no jums zina, piemēram, cik maksā kilovatstundu elektroenerģijas pats ar roku? Vai pasaka? Atcik jūs ziniet, cik maksā litrs benzīna, degvielas? Vienīgs visi. Acīm redzot, par enerģiju mēs pārāk maz maksājam, jo mēs nezinām viņas cenu. Kā jūs to pat pakomentētu? Mēs zinām cenu, bet šeit atkal ir politika, kas tiek vērsta uz to, ka lielākoties ir ļoti daudz ir tādi, kas noslēguši līgumu, ka viņi gada laikā, bet tur mēnesi maksā noteiktu summu. Un pēc tam to pārēķini, tīpaši ar to ir specifisks, piemēram, dabas gāzes patērētāja pakalpojums, lai gan šobrīd visa pasaule runā par viedajiem tīkliem un viedo mērīšanu, tas nozīmē to, ka mums ir jāsaņem informāciju, cik mēs tērējam katrā minūtē, un mums ir jāsaprot, ka ja mēs atstājām gaidīšanas režīmā, ieslēgtu iekārtu, tas nav tikai izmaksu jautājums. Tas nozīmē, ka mēs neesam zaļi. Bet Latvijai nopērkam tie ekonometri. Es, piemēram, zinu, ka Britu salās ļoti daudz mājasaimniecībās ir kastīti, kur parāda, cik tu šobrīd tērē elektroenerģijas. Jā. Atbilde ir tāda, ka Latenergo ir saņēmis līdzfinansējumu no KPFI, un mēs piedalīsimies izpētē, kur 500 mājasaimniecībās tiks uzstādīti šie te mērītā, un mēs nodarbosimies ar 500 vēl tiem, kuriem nav šie te mērītā uzstādīti, lai mēģinātu saprast, kurā brīdī tas spēlē izšķirošu lomu šī te informācijas plūsma, un tas, ka jā, mēs zinām, cik mēs tērēm, un mēs viņu varam samazināt. Dzēl, kāds jautājums? Vai nav tomēr tā, ka tas ir pārāk kategorizēti, jo nevienmēr plastmasa tiešām būs sliktāka un vidē nezaļāka par to koku, nevienmēr tā biodegviela būs zaļāka par fosīlo degvielu. Vai nav tā, ka svarīgāk tomēr ir tā jau iepriekšējās prezentācijās izskanējusi doma par to, kad ir jāskatās plašāk uz tiem procesiem? Atbildi ir, protams, ka visa sistēma jāskatās kopumā, un mēs esam veselu gadu mācījušies no Bergenas universitātes sistēma dinamikas modelēšanu, un mēs esam modelējuši arī atkritumus, starp citu arī tieši iepakojumu,
Un atbildi tādu, ka, protams, ir jāskatās sistēmā, bet nelaime tā, ka ir jāsāk ar katru no mums pašu, manā jāsāk ir pašā ar sevi, saprotot to, ka tikai no manis ir atkarīgs, kā notiksies un kā tiksīsies valsts. Piemēram, visprecīzākais piemērs ir daudzdzīvokļu ēku siltināšana. Tas ir jautājums par to, ka tas ir ekonomiski izdevīgs pasākums, kur ir pilnīgi skaidrs, ka katrs, kurš nosiltināsies, galva rezultātā iegūs arī sakoptāku ēku un sakoptāku vidi. Un Eiropas Savienības nauda tiek sviesta pakaļ, un tie procenti, kas tiek subsidēti, ir nenormāli lieli un vienalga. Šis te pasākums nav tā, ka tur stāv rinda ēkas, kuras gribētu. Katra māja, savācot kopā iedzīvotājs, kliedz skaļā balsī, priekš kam mums to vajag. Atpaldies, Dagnie!